Kuriem tad mēs īsti dodamies? Uz Brēmeni, pretī slavai un bagātībai metamies! Nu, visa četrotnes priekšmetās spārnotā! Laižamies, kamēr neesam viņu nagu plosīti. Bet krietnes vakariņas nu gan mums darētu. Vai tačim prātā iešāvās ideja? Klausieties! Mūzikas instrumentus paņemam, vienkopus pie loga pielienam, cits citam uz muguras uzkāpjam un tā cik spēka raujam vaļā. Tā mēs tiksim cauri tam stiklam. Tas viņus izbiedētu, lai pa jokam. Ja glītai muzicēšanai mēs neesam radīti, tad vismaz neglīto par lietaderīgo pārvēršam. Tā no ēceles pie punkām sēdās, suns pie ģitāras stīgām ķērās. Kaķim saksofons šika, bet Gailim diriģenta stiba. Nu, kā tur šodien veicās? Veicās, manuprāt, ļoti labi. Ir lietas, ko vajadzētu uzlabot, ir lietas, ko vajadzētu piefrišināt, vēl kaut kā padarīt jautrākas, bet man liekas, bērniem patīk, un tas pats galvenais. Labdien! Kā jums patika izrāde šodien? Patika. Saudabīga, ja? Saudabīga. Un kas bērniem visvairāk patika? Kas tev patika? Tev patika visvairāk tev? Lācis, suns. Un kas tev patika visvairāk? Kaķis. Labdien, kā tev sauc? Elizabete. Tev patika izrāde? Jā. Kas tev visvairāk patika? Nu, man ļoti patika sava mamma, jo viņa tur spēlēja kaķi. Nu, man viss vispār patika, jo visi aktieri ļoti labi tēloja. Kā vērtē aktieru sniegumu? Ļoti labi bija dažas kļūdas, bet es domāju, ka ir kur strādāt, ir potenciāls pie kā piestrādāt un iet uz priekšu. Vai mēs varam gaidīt vēl kādas izrādes? Jā, protams, bet visticamāk ar jauno sezonu. Sveiki, Ieva! Pastāst mazliet par to, kā tapa šī izrāde. Nu, izrāde tapa katram, es domāju, no savas tāpas puses. Tie, kas dzīvo Jelgavā, viņi šeit pat Jelgavā nāca mēģināja aktieri. Mēs ar režisoru braucām no Rīgas, braucām uz cukurfabriku tumšajos ziemas vakaros. Un mums tika atvēlēta tāda telpa tajā cukurfabrikas sēkā. Un tur es tiku pie visādiem rekvizītiem, dabūju izložņāt visādas aizskatuvus. Un tur sēdējām, čibinājām, šuvām, līmējām, krāsojām. Un tā pamazām, patiesībā 4 mēnešu laikā arī tapa šī izrāde. Paldies tev! Lūdzu.